Režisors Andrejs Žagars ar kanādiešu dramaturga Nikolā Bijona jauniestudējumu Ziloņa dziesma ir atgriezies Dailes teātrī. Savu režijas iestudējumu Dailes teātrī viņš nodēvējis par radošo laboratoriju, vispirms jau pašam sev. Ar izrādes Ziloņa dziesma režisoru un aktieriem tikās Ilze Strenga. Tam nav nekāda sakara, jūs pacietīgi gatavi. Bet tam ir ļoti liels sakars ar jūsu bailēm. Par vēl vienu seksu skandālu. Tu slēpi visu laiku, tu jau esi normāls cilvēks. Tikai jūs esat nenormāli, es jau esmu normāls. Dailes teātra jauniestudējumu Ziloņa dziesma galveno spriedzi veido psiholoģiskās darbības attīstība, kas nav redzama. Un tās vizītājs ir aktieri Ginta Grāvēļa spēlētais Maikls, psihiatriskās slimnīcas pacients. Pēdējais, kurš redzējis no ārsta kabineta pazudušo psihiatru. Tēma, kas ir vecāka atbildība radot dzīvību, ja viņi rodas neapzināti vai neplānoti, un tad tās vēlmes it kā par to bērnu varbūt iepriecināt vai rūpēties par viņu, var tik ļoti nopietni ietekmēt šī bērna cilvēka attīstību, viņa dzīvi tālāko. Es vienmēr vēl jums fucking doktori! Man jau būt pacientam pacietīgajam, jūs varat būt nepacietīgi. 10 gadu laikā, ko Maikls ir pavadījis šajā klīnikā, ir burvīgs teikts rutīna psihiatriskajā klīnikā ir vienīgā lieta, kas ļauj turēties pie veselā saprāta. Ziloņa dziesma ir jauna kanādiešu dramaturga Nikolā Bijona pirmā lūga, kas pirmizrādi piedzīvoja 2004. Gadā Amerikā. Autoram ir tikai 37 gadi, bet lūga jau piedzīvojas ekranizāciju. Fascinē, protams, kopumā filmas spēks, iedarbības spēks, un izlasot lūgu, es saprotu, ka tas ļoti veikli, jūtīgi, precīzi un fascinējoši uzrakstīts dialogs. Režisors Andrejs Žagars izvēlējies nelielu aktieru trupu – Esmeralda Ermali, Juri Kalniņu un Gintu Grāveli. Mēģinājumos viņi strādājuši niansēti, kā veidojot muzikālo partitūru, jo izrādes gaitā jānotur vajadzīgā spriedzes temperatūra. Tur bija nūdīsta plūdmaļa. Nav slikti 15-gadīgam čaletko. Tur arī tūklādi redzēja? Es redzēju, jā. Nevis audzināšanas, bet viņu trūkuma rezultātā. Viņam nav bijis vecāku praktiski. Tas, ka māte ir bijusi līdzās, tas nenozīmē, ka viņai ir bijis kontakts un ietekmes uz to bērnu, kas viņai ir bijis tāds samērā lieks, jo viņi ir visu savu enerģiju un laiku veltījusi tikai darbam, karjerai. Viņa nav māte pēc savas būtības, acīm redzām, bijusi. Jauniestudējuma Ziloņa dziesma pirmizrāde 16. Oktobrī Dailes teātra mazajā zālē. Scenogrāfs Enārs Tīma, kostīmu māksniece Kristīna Pasternaka. Ilze Strenga, Aivars Celts, Latvijas televīzija. Tā kā jūs nesteidzāties viņai stāvēt, es pieņem, ka jūs domājat tāpat.